Šādi plakāti uz mēnesi tika izvietoti daudzviet Rīgā, bet tieši Ziemeļu reģionā plakāti postīti visbiežāk. Tagad tie nomainīti pret paziņojumiem par aktivitātēm apkaimē. Šeit vēl apakšā redzama Ukrainas karoga dzeltenā krāsa. Domēju saka, ka mēneša laikā afišas ar Ukrainas karogiem tika pārlīmēts tajus 70 reizes un plosīt arī grūtāk aizniedzam plakāti. Vecmelgrāvja apkaimes koordinators mums rāda bildes un stāsta, ka visa veida plakāti bojāti ar pārsteidzošu regularitāti. Bija dienas, kad katru nākamajā dienas rītā atkal jau, es zinām, ka iepriekšējā dienā pusdien laikā viss ir bijis atjaunots, un nākamās dienas rītā jau atkal ir saplēsts vai sabojāts. Jā. Cik ilgi jau šādi? Tātad sākot no februāra vidus. Kopš februāra vidus arī biežāk tiek manīti Krievijas agresiju atbalstoši simboli uz māju stūriem un zem dzīvokļu logiem. Gadījumi kļūst biežāki, to apstiprina arī Rīgas pašvaldības policijā. Jau krietni pārsniedz pagājušā gada statistiku attiecīgajā laika posmā. Pagājušajā nedēļā afišas bojājuši arī nepilngadīgie. Viņi liecinājuši, ka neapzinājušies savu rīcību. Pusauģis tas ir izņēmuma gadījums vai arī pietiekoši bieži tie ir tieši jaunieši? Šāda veida analīze mēs gan neesam veikuši, diemžēl. Un tādā sajūtu līdzenī? Ziniet, es domāju, ka ļoti dažādi. Bet okupācijas muzejam ikdienā nāks saskarties ar dažādiem incidentiem. Tā dēvētajai stūra mājai pirms nepilniem diviem mēnešiem izsisti stikli. Viesu grāmatā tiek zīmēti Z burti, izzaktas ziedojumu kastes, tualetēs salausti ūdens krāni un nesen arī kāds ar kāju sasits norobežojušo stiklu muzeja telpās. Staigājot gan malu, tas, manuprāt, diez vai ir iespējams, jo tur jābūt diezgan lielam tam sitienam. Tā kā tas visticamāk ir apzināti, jā, noteikti. Un bez provokācijām nevarēja iztikt pirms gada un nevar arī tagad. Un ir tādi apmeklētāji, kas cenšas uz diskusijām, teiksim, izaicināt mūsu gidus. Jā. Tā kā tas nav nekas īpaši tāds neparasts vai jauns. Arī valsts policijā pauž, ka incidentu skaits ir palielinājies, bet ne dramatiski. To skaidro ar tā dēvētajām Krievijas vēlēšanām, bet incidentos iesaistītiem mēdz būt jau iepriekš sodīti. Ir personas, kas notvērtas par kara slavināšanas nodarījumu, vai tas administratīvs vai krimināls, un kuras ir iepriekš izdarījušas kādu citu administratīvu vai kriminālu pārkāpumu. Valsts policijā saka, ka sabiedrības līdzdalība nav mazinājusies un pateicoties arī apkārtējiem bieži izdodas vainīgos notvert. Pašvaldības policijā gan teica, ka sarežģīti tāpat. Šogad bijuši jau 49 gadījumi, bet ierosināti viena 8 administratīvā pārkāpuma procesi konkrētām personām. Mēs izdarīsim visu, kas ir mūsu spēkos, lai atpazītu šos te cilvēkus un drīz mēs klauvēsim pie jūsu durvīm. Dāvids Frenefelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija. Zinātā tēma jau ir kā